1918. gada 18. novembrī proklamētā neatkarīgā Latvijas valsts 1920. Gadā tika starptautiski atzīta un 1921. Gadā kļuva par līdztiesīgu Tautas Savienības locekli. PSRS ultimatīvā nota ar prasību mainīt valdību un 1940. Gada 17. Jūnija PSRS militārā agresija kvalificējama kā starptautisks noziegums. Tā rezultāts bija Latvijas okupācija un Latvijas Republikas suverēnās valsts varas likvidēšana. Tautas apmānīšanas rezultātā pretiesiski izveidotā saima nepauda Latvijas tautas suverēno gribu. Tai nebija konstitucionāla tiesību izlemt jautājumu par valsts iekārtas grozīšanu un Latvijas valsts suverenitātes likvidēšanu. Šos jautājumus bija tiesīga izlemt vienīgi tauta, taču brīva tautas nobalsošana nenotika. Līdz ar to Latvijas Republikas iekļaušana Padomju Savienībā no starptautisko tiesību viedokļa nav spēkā. Un Latvijas Republika joprojām de jure pastāv kā starptautisko tiesību subjekts, ko atzīst vairāk nekā 50 pasaules valstis. Ievērojot Latvijas iedzīvotāju gribu, kas nepārprotami izpausta ievēlot vairākumā tos deputātus, kuri savā priekšvēlēšana programmā izteikuši apņēmību atjaunot Latvijas Republikas valstisko neatkarību, nostājoties uz brīvas, demokrātiskas un neatkarīgas Latvijas Republikas de facto atjaunošanas ceļa, Latvijas PSR augstākā padome nolēmīja. Atzīt starptautisko tiesību pamatprincipu prioritāti pār valsttiesību normām. Atjaunot satversmes sapulces 1922. Gada 15. Februārī pieņemtās Latvijas Republikas satversmes darbību visā Latvijas teritorijā. Latvijas valsts oficiālais nosaukums ir Latvijas Republika. Saīsināti Latvija. Latvija ir neatkarīga, demokrātiska republika, kurā Latvijas valsts suverenā vara pieder Latvijas tautai. Pirms 30 gadiem augstākās padomes deputāti atjaunoja neatkarīgu Latvijas valsti. Paldies par brīvību!